hokeja Rimskova bogats Latvijā. Kristers Gudļauskas pret Čehu republiku Petrs Mrzaceks. Nu ko? Redzēs, kā man ies? Ar jums kopā bogats. Aizžam NHL 17. Nu ko? Sprukts jēmatienā. Pret Čehiju aizzien. Wow. Kā es tā? Kas notika pretnieku? Nē, pretnieks. Skries nomiru zīs birīdi. Bēdiņš atdzīvojās. Maračeks. Bums. Wow. Bļevskis. What the fuck? Nu ko? Iepālās. Tiek ar malu. Nu taču. Penalty shoot. What the fuck? Skatīmies, kā dēļ. Par... Oh, what the fuck? Ai, crazy. Nu ko? Iepālās. Aiziet par Mrzaceku. Nu ko? Tālu. Pirmais. Latvijai. Ja Paulos. Realizē bulīti. Nu ko? Rozītis. Oh, what the fuck? Ļevskis. Siļevs. Lab, Daugaviņš, nu kurš? Mētam apakaļ. Nē, lab. Oh, nē, aizsings, nu ko? Nu, aiziet! Jāspēlē aizsardzībā. Labi, Siļevs. Uz, Siļevs. Nu ko, Daugaviņš? Jē, otrie. 2-0! Siļevs, nu ko? Daugaviņš aiziet garmalu. Siļevs. Ai, labi, 3-0! Ej, tu nosi! Vienkārši. Unstoppables. Opa, Martiņš Karsums ir Siļevs. Tu kā mozes. Skatāmies. Ripa vienkārši iziet tā kā caur tā kā ūdenim. Vienkārši. Bugats ar jums, karāči. Turpinat skatīties šī tikai 3 goli iemesti. Izskatās. Šodien kritīs. Šodien kritīs vienkārši. Ova! Bugats! Kula! O, sasodīt! Kula! Labi! Cirkals! Woo! Ova! Dzirkals. Izbergs. Keniņš. Labi, neizdodas. Icings. Karsts ārā pie vēlā. Karsts. Abos. Jēniņš. Perfekti. Ah,
Ova. Girjancovac. Ova, Avos. Nukva. Ne izdala. Sasovic. Zustinar Sjenek, Gaj online, Nukva. Je Paulos. Nu! Sasovic. Okay, it follows. Tagas Drantīgs metiens, tagas Gudļauks bez spūlēm atvēra šo metieru. Minūte 37, atlikušas līdz spēles beigām. 3-3! Nu ko? Nu taču, labi, Gudļauks to spēlē, nelaiž līdz ripai rozīts pretnieku, labi, turpinām. Nu. Nē, tiekam labi nospēlē. Aizsardzībā Čehija, what the fuck? What the fuck? Gudļauks, sasodīts, nu labi, man kļūda reāli. Tiešām sanāca, nu neko darīt. Pirmais sasūrīt, pēc sekundes atlikulis spēles beigām. Nu neko darīt, ar jums kopā Bukats, turpināt skatīties šo kanālu, subscribe. Bum! Bum! Fresh! Sprukts! Rozīts. Gigantsons. Tai no stabi, nebi. Gļauks. Reķis. Sprukts. Nu ko, 3-1, Vasiļevs. Redlīgs. Reķis. Nu ko? Redlīgs. Vukārts labi, nu kā. Kuldā. Ir. Nav. Vukārts sasodīs. Bartuls, nu ko? Kuldā. Nav. Nu, taču ir nūģi palikt. Rip, nu ir pazūd, tad rip pazūd. Nav. Nav. Jā, Einos, kas notiek? Kas notiek? Sasporojās pretnieks, otrais periods, 10 minūtes.
8 sekundes atlikušas, sūdus 3-2. Fuck. Bulas. O, oh, nolādājas, nopien. 3-3, wow. Kudas. Veķis aiziet. Abols. Labi. Dalu 4-3. Haha, dabūj pretī. Sasvadīs 3 vārdus atgo. Nolādājas, nu ko? Turpinām. Aiziet. No touch. Nedabūjām arī pakaļ. Kandrīz zaudējām rip. Nē, šitam bija jābūt. Pizdā paši to dabūs, tu vienkārts parīkli. Oh, what the fuck, viņš sīnā? Viņš ir pusgrīz atņēma. The fuck? Kas notika? Apstājās. Labi. Divinots. Nav ko. 4-3. Paulos. Labi. Oba. Nē. Bartulis. Sasodīts. Redz. Nu ko. Oh, wow. Perfect. Nesnās, ko spēlē. Viņš varžiet neplīt, paņem drip, metam ārā, nekādā vidā viņš dabūj, Mičelis sasūdīt. Mičelis aizlido. Visi reicis redz dabūj, pamiet mierīgi ārā. Visi metam ārā, rip 4-3. Karsums uzlaidus, nolādēs, negribam zaudēt, bet jāzaudē, vien būs karsums. Tā bija, ka pirmajā periodā gūtu 3 vārtus un pretnieks. Otrajā guva 3 vārtus, bet labi, ka es arī guvu tos viens vārts. Nu ko? Mizi. Rozītīs. Nē. Aiziet, ja Paulos. Nu ko? Labi. Jā, nospēlē līdz galam, bet es jūtu uzvaru. Es šodien jūtu uzvaru. Bam! Silos. Lab, lab, gudļos. Atdot ripu pētiniekam. Lai reāli vienkārši dod iespēju vēl vienu, lai
bet nu viņš to atkal neizmantoja. Deva iespēju, deva sasolīt. Iģi, iģi. Kuldā. Sirevs, labi. Daugaviņš aiziet. Daugaviņš ī. Nav. Vārtuls treķis. Redlīgs. O, sūdā. Jaškiņš. Jaškiņam akvā bija iespēja. Nu, kas tika nevar dabūt? Nē, nē, nē. Nu ir vāks, nu ir 4-4. What the fuck? 4. Vajadzēja mēs to rip ārā no blēdus. No savas zonas, bet es to neizdarīju. Es tā, unguļās. Gribās beigā, 3 spēlē, nu ko? Un atdodam ripu atkal pretniekam. What the fuck, kudā? Un pretnieks to izmanto. Bukārts, uz priekšu. Oh, what the fuck, tieši Hartlam virsū. Nu, Hartlos bez mokam. Kināli gan izgūst vārds. Nu! Urgensons. Ova! Rozīts uz garbalu. Dup, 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 dup. Jē, labi. Kuldā. Dzirkals. Kuldā. Girgensons. Sasodīts. Sprukts. Rozīts. Nu ko, Jepālo, sasodīt. Oba! Vai! Četri četri pievēlē, tālūk pretnieks atspēlējās, atspēlējās, nu ko? Čet, nu ko overtams? Var sākties, ar jums kopā bugāt šī Latvija pret Čehiju? 4-4, nu vat tās ir rezultāts. Sasodīts. Aiziet. Bukards pret, Bukards, gribiens tās pat pakanēts, nu ko? Kur trešais palika? Ahā. Kā viņš atņem? Sasūdīt reiķis ar pazaudē ripu, nu ir vāks. Ē, viss kārtībā. Okay. O, nu ir vāks. Kudļevskis. Kudļevskis at...
Latvijā vārds Latvijai priekšnieks nospiež pauzi. Skrās negrib redzēt atkārtojumu. Jā, Guļļovskis 19 sevi ļoti labs rezultāts, bet arī 4 ielaisti. Kur ir Juzers? Juzers ir apakaļ. Pretnieks ir atpakaļ. Nokalo dod tam ripu. Fuck, Guļļovskis labi, notur. 4-4 rezultāti. Notur. Iespēju uzvarēt. Nu, ko kuldā. Aiziet. Opa! Ble. Kas kuldā. Jū, 21, nu ko? Sūdīts. Vārtulis. Vārtus Kertulis. Uk. Rozīts. Nu ko? And bitu. Bitu. Kur akla mans trešais? Esmu nevienā. Full attack, full forecheck. Laižam aisings. Nu ko nu tik būs? Nu esam gatavi gūt vārtus. Pēdējās 4 sekundes. Aizie. Latvija pret Čehiju. Bugats pret. Mr. X. Mr. Adot ripu. Pret Mr. Adot ripu. Nu ir vāks. Nu ir iespēja. Nu what the fuck? Kas tas bija? Kas tas bija? What the fuck, 4 sekundes un viss? Ej, tu nost! Ej, tu nost! Ar jums kopā Bogaršiņ bija Latvija pret Čehiju spēle. NHL 17 pievēla, kur tik ne, ak, dīvas, tik daudz iespēja bija. Vispār, nu kas tāds bija? Tiksimies nākam šeit, abonējot šo kanālu, nolādēts, kas tas bija? Kur tik ar skārā? Viso, ar jums kopā bija Bugats, tiksimies nākam šeit, atā. Turpināt skarīt šo kanālu.